pateiksim tā, maģiskas schēmas visvieglāk rēķināmas ir tās, kuras reizinājums fi neprasa kompleksas transformācijas, kur vat tādu reizinājumu var realizēt fizikāli. Tad, pastāv iespēja atrast tādu ciprim, lai imaginār daļa no būtu nule un reizinājums fi i s būtu vienāds ar fi prim i s. Ja pastāv iespēja apmierināt šos divus nosacījumus, mums priekšē tas saucam maģiska schēma, kura realizējama fiziski. Un tādā gadījumā trīs neatkarīgo secību schēmu sistēma var tik aizvietota ar vienu kopīgo kompleksu aizvietošanas schēmu. Nu, es domāju, šodien beigsim nākamreiz. Redzat kādu pakaru?